I will do my best to make sure that the changes in the internal culture of the company will follow, including the dismissals of the top managers in different departments, changes in the control of the processes within the organization, and corporate governance in general. Es personīgi pāraudzīšu, kā mēs mainām uzņēmumu iekšējo kultūru, izskaitot vadības nomaiņu, dažādu procesu, pārmaiņu organizēšanu un organizācijā un izmaiņas korporatīvajā pārvaldībā kopumā.